1, kurām garšo vienreģu piens. Viens. Vai mani var dzirdēt tikpat skaidri? Jā, viens, var. Trakais! Tu mani nobiedēji. Piedod, es tā negribēju. Ir jau labi, bet tu esi ieradies neīstā laikā. Bārtaka nav mājās. Kur tad viņš ir? Pie savas lauku krustmākas. Viņam atkal viss sajuka. Putnu būrīšus nevis pielika pie koka, bet gan apreka zemē. Tagad viņš tos būrus rok laukā. Bārdaks jau kā bārdaks, bet man patīk arī rādio. Man patīk, ka tev patīk. Kāpēc tu sauci to viens? Es gribēju pārbaudīt, vai es labi skanu arī ar baterijām. Kāpēc tev jāskana baterijām? Tāpēc, ka parastās dienās es pļāpāju, stāstu anekdotes, spēlēju mūziku un reizi stundā nolasu ziņas, bet neparastās dienās. Vai tad ir arī tādas neparastās dienas? Jā, var gadīties arī neparastas dienas, kad ziņas ir patiešām ļoti, ļoti svarīgas. Un tad tām jāskan arī tad, ja nav elektrības. Vai nebūs elektrības? Bet to jau nevar zināt, būs vai nebūs. Bet ir jābūt gatava. Tāpat kā tad, kad dodas ceļojumā, vienmēr paņem līdzi lietus jaku. Jo neviens taču nezin, būs tas lietus vai nebūs. Tad, kad ir karš, vai arī nav elektrības? Jā, dažreiz karā tiešām nav elektrības. Kāpēc karš vispār ir vajadzīgs? Nē, tas nevienam nav vajadzīgs. Bet tāpat kā dabā ir vētras, kas nolauž kokus, un zemestrīces, kas sagrauj mājas, arī starp cilvēkiem dažkārt izceļas tāda milzu vētra, un tad to vētru sauc par karu. Karš ir ļoti bailīgs. Ja esi kopā ar savu ģimeni, bailes ir daudz, daudz mazākas. Bet vecākiem arī taču ir bail. Jā, bet arī vecāki nav vieni. Viņiem ir vesela valsts. Un arī valsts nav viena. Mūsu valstī ir daudz draugu valstis, kuras ir gatavas mums vienmēr palīdzēt. Līdzīgi kā Bārdaka lauku krustmātei. Bārdaka krustmāte var nebaidīties, jo viņai ir tāds krustdēls, kurš labprāt atbrauks palīdzēt. Krustdēls, kurš aprok putnu būrus. Jā, arī pati krustmāte ir diezgan juceklīga. Piemēram, viņa vienreiz Bārdakam pusdienās pasniedza sienu, bet govīm uz kūti aiznesa melleņu klimpas. Iedomājies, klimpas govīm. Pusdienas, pareizi, jābūt mājās uz pusdienām. Līdz pagājušajai reizei radio. Jāsaka līdz nākošajai reizei. Melleņu klimpas, govīm. Viens. Raidījums visiem mums. Bārdaks bērniņš. LTV 1. Nelsam bērnistabā.